viegli sākt cīnīties. However strong you are, there's somebody stronger. Jo, lai cik jūs esat stipri, vienmēr būs kāds stiprāks. And if you win the fight against one person, then his friend will come and bash you up. Un ja jūs uzvarēsiet vienu cilvēku, atnāks viņa draugi un tomēr pārspēs jūs. And this is just as an individual. Tas ir, ja jūs esat kā individu. Europe has seen 10, maybe, no, Europe has seen 1,000 years of war. Un Eiropā ir bijuši tūkstoš gadu ar kariem. And millions of people have died. Un miljoniem cilvēki ir krituši. And men have gone to war and they've killed other men. Un cilvēki ir karā un nogalinājuši viens otru. Un arī civilie dzīvotāji. But in peacetime, if you kill somebody, you go to jail. Bet, ja jūs nomeldat kādu mieru laikā, tad jums ir jāiet cietumā, vai arī nāvesot jūs gāju. But in wartime you can kill anybody you like. Bet kāda laikā var slēpt ko cilvēku, to labi pakreiz. Because there's a new rule. Jo tas ir tāds likums. The law changes. Likums izmainās karā. Some years ago I was invited to Perdana, to Malaysia, to meet the president of Malaysia. Dažus gadus atpakaļ Kristofers bija Malaizijā un tur satika Malaizijas prezidentu. This is Tun Mahathir Mohamad. Tun Mahathir Mohamad. And he had an interesting idea to make war criminal. Un viņš ir idejas autors kriminalizēt karu. He said we have had too many wars and too many people have died. And we must make it illegal, we must make it an international law that people cannot fight wars. Tātad pārāk daudz ir krituši un vajag starptautiskajā likumdošanā pieņemt, kad karš ir kriminalizēts. Now you may well ask, what do we do if somebody invades your country? Un ko mēs darām, ja kāds mums tomēr uzbrūk un iebrūk mūsu valstī? Now this is not the same thing as if somebody attacks you in the street. Tas nav tas pats, ja kāds uzbrūk jums uz ielas. This is some far away people are coming to attack your country. What do you do? Kaut kādi svešinieki no citas valsts nāk un iekaro jūsu zemi. Ko jūs darat? In the last 500 years, what everybody has done is build big armies. Pēdējos 500 gados, lai tā izvairītos cilvēki armijas veiko. And the country with the biggest armies wins the war. Un valstis ar vislielākajām armijām uzvar karos. But as we know from the First World War, they also lose millions of people. Bet kā mēs zinām no pasaules kariem, tad viņi arī zaudē miljoniem cilvēku. So somewhere up at the top they win the war. But down on the ground where we live, everybody dies. Now I ask the question, maybe it would be better not to fight when they invade your country or they invade your town. Perhaps it's best to say, all right, okay. Ir necīnīties un teikt, ka padoties. And then would more people die that way, I think? No. Vai vairāk cilvēku tad mirtu? Nē. And eventually you could still make a lot of trouble for the people who invade your country. You can make a lot of trouble for them. You can make sure that nothing works. Un iekarotājs ir tāpats var, viņu iekarojums var atgūt. So I'm just saying that there are other ways to deal with people attacking you. Other ways. Ir citi veidi, kā sakārtot lietas, nekā nogalināt viens otru. Now Yablokov, who is a friend of mine, Alexei Yablokov, Professor Yablokov, he once said something in Oxford when I met him about 20 years ago. He said, imagine that the world... Wait, wait. Yeah. Professor Yablokov, because we were talking about war. And about peace. And Yablokov says there is also another great advantage to not having armies and fighting wars in the conventional way. Ir liels priekšrocības neveicot tradicionālo karu darbību. He said, imagine that all of the money in the world is put on a chessboard. Iedomājieties, ja visi
nauda, kas ir pasaulē apgrozībā, būtu šaka galdiņš. All of the work that everybody does. Un viss darbs, ko visi dara. All of the fact that you have to get up in the morning at 9 o'clock and you work all day and then you come home at 6 o'clock. All of this. Visi tie līdzekļi ir šaka galdiņu. And the fact that you work all of your life from the minute you go to school to the minute that you retire, you work. Jūs strādājat no skolas darbiem līdz pensijai. And all of that money that you make by working tā nauda, ko jūs redat, is on the chessboard. Ir uz šī šaka galdiņa. Now, you take one square at the bottom of the chessboard. This is the castle, the rook, in the corner, one square. Un tikai viena rūtiņa, šī šaka galdiņa. The money in that square is all of the money that it pays for everything that we live on, ordinary people. Tikai šī viena rūtiņa atbilst daudz apgrozībām, kas atrodas. All of the other money. Visu pasaules iedzīvotāju ziņā pieejam. All of the other money, the rest of the chessboard, except for that one, all of it is military spending. Visi pārējie līdzekļi aiziet militārajām korporācijām un viņu The entire machine of human, the entire machine of human work and energy and endeavor is fueling military spending. Visa cilvēku darbs, lielākā daļa cilvēku strādā kaut kādās nozarēs, kuras ir saistītas ar militāro industriju un Nearly all of the research in science, I am a scientist, nearly all of the research in science is paid for by military spending, by money from weapons manufacturing. Un gandrīz visi arī zinātniskā nozara tiek finansēta no visādiem militāriem korporatīviem. And this is what they call this defense. Viņi to sauc par aizsardzību. When I was young in England, we had the Ministry of War. Viņš ir jauns, ja? tas nebija nesen, tad bija kara ministrija, tad to sauc par kara ministriju. And my father worked at the war department. Un viņš tāds strādāja kara nodaļā. Jo toreiz vēl lietas sauc īstajos vārdos. But now it's called the Ministry of Defense. Tagad tā ir aizsardzības ministrija, ja? But it still spends the same amount of money. Bet tā joprojām lieto tos pašus milzīgos līdzekļus un visas prioritātes ir viņai. And what it makes is nuclear bombs and missiles and submarines that fire atom bombs, fire missiles. Zemūdenes And I tell you this as a scientist that has done studies on this on the subject that the next war will be the finish of life on Earth. Un viņš kā radiācijas risku profesors zinot nozari Vai pateikt, ka nākošais karš būs dzīvības beigas uz planētas. Because even the soldiers who attended the testing of these weapons, just the testing of them, the children of those and the grandchildren of those have congenital malformations 10 times more. Jo pat tie, kuri nodarbojās tikai ar šo atomieroču testēšanu, viņu bērni un mazbērni dzimst ar smagām invaliditātēm. So what has happened in the last 50 years is that big governments like the United States governments and the Russian governments and the Chinese government believe that you have to have peace through being strong. So in order to have peace, you have to build an enormous war machine. Tātad šis mīts, ka lai būtu stipriem, ir jāuzbūvē milzīgu kara mašīnu. But building the war machine is so expensive, is so costly, that it is destroying the basis of life on Earth anyway. Tas ir tik dārgi un tik bīstami, ka ķīmiskos un radioaktīvos veidos, ka tas iznīcina pašu dzīvi uz planētas. So what Dr. Mahathir said is that we must criminalize war, otherwise war will destroy us all. The whole concept of war as a method of obtaining what it is you want as a nation has to stop. Otherwise Tā ir metode, kā
risināt problēmas, karš, ja? Tā pati metode viņai jābūt aizliegtai. And there are other ways of dealing with it. We can deal with it by speaking to people, by having, by creating international law that everybody has to agree to. Mēs varam atrisināt mūsu nesaprašanās valsts starpā ar miermīlīgu starptautisku likumdošanu. So what I say is that rather than being strong to be peaceful, we must be peaceful to be strong. Tātad mums vajag būt miermīlīgiem, lai būt stipriem. And then we won't have to work at all. Iedomājieties, kādi resursi aiziet uz šo kādu mašīnu, ja? Iedomājieties, cik mums būs daudz līdzekļu, jo mēs tikai atrisināsim likumdošanas līmenī šo jautājumu. Thank you so much, and thank you for being with us. Un profesors Bazbīgs arī strādā Latviešu biedrības komisijā. And this is perhaps the most important message that anybody can give to the world now, I think. So if the world is listening. Tātad, lai jums izdodās, ja? Es gribu pateikt pārsvārts. Mums varam piedrāt no lai. Es esam nepiekrītu, ko pateic Kristofers. Pati ideja ir ļoti pareiza. Diemžēl mūsu apziņa, mūsu saprašana ir diezgan zemā līmenī. Un tikai ar kultūras palīdzību mēs varam viņu uzcelt augstāk. Un arī garīgā kultūra, ja kamēr nebūs garīgā kultūra pasaulē zināmā līmenī, šitās sarunas ir diezgan neauglīgas. Un vēl ir vēl pateikt to, ka mūsu mājaslapā nopublicēts tas dokuments, viņš saucās Iron Mountain dokuments, ja? Kur bija pētījums sējuši tajā gadā, kur viņi izdarīja pētījumu par to, vai vispār var pieļaut mieru uz zemes, lai ASV būtu, šīs elites būtu apmierināti. Un tas pētījums pienācis pie secinājuma, ka, ja iestāsies mirs uz zemes, tad elites vairs nebūs elites, jo cilvēki būs tādā labā labklājībā, ka viņi varēs sakārtot savu vidi, ja? Un elitēm nebūs vairs tik milzīgas priekšrocības, un šīs elites pieņēma lēmumu, tad tomēr turpināt kā ar ekonomiku, protams, lai viņi būtu pievārdīgi. Ja? Un to dokumentu jūs varat leiklādēt arī labiet.lv, mieres komisijas apakšlapā. Kas tikā pierādījums šim milzīgajām iznībām. Mēs nevaram pieņemt tādus spēles noteikumus, mums viņi jāmēr. Starp citu, pagaidīs, starp citu, varbūt daudz enerģiju. 17 gadus es esmu nodienījis strateģiskajās raķetēs, ne mazināt, bet lielajās. Es zinu, ko tas nozīmē. Es zinu, kāds kilotondas bija Kalviņās, un tā kā es biju tas cilvēks, kas divīzijā raķešu, gatavoja datus, pēc norādījuma koordinātī, mēs pats zinu, kur tās raķetes ir jākrīt. Un cik viņas bija lielas, ko es gribu pateikt, tas ir šausmīgi grūti. Un pateicoties tikai šitā raķešu aizsargā, kuru gada karantē buši, ne bušā, bet Obamas valdība, tā es mēs esam pie viena. Ja mums tas nebūtu, Ukraiņa konflikts sen jau būtu pāraudzis lielā pasaules karā. Viss. Tikai tas baidē viņus no personīgās nāves. Kā Putin tā visu to kliķi, kas viņiem tur ir. Paldies Amerikai, kā viņi to dara. Idejas ir kolosāls, tās jātīst. Pēc tām idejā arī nedrīkstā. Mēs kļūsim par tādiem pigmējiem, ja mēs domāsim tikai par karu. Tas ir viens varas kājiem, tātad. Nē, nu, mēs visi daļai esam varas kājiem. Nē. Daļai jūs esam matvienināti un tā tālāk. Lūdzu, paldies, es apsēdīšos, es jau mūsu sēdīšu. Paldiesīšos. Yes, very quickly, for those who are interested, the Padana International Peace Foundation is founded by Dr. Mahathir Mohamad. Tātad šī Padana starptautiskais fonds, kuru vada šis... And I can say that we represent the Padana Foundation since that they have agreed that we can take forward their message in Malaysia. Tātad viņiem ir šis
kāda kriminalizācijas tiesa viņiem to criminalize war. Ja? They have a court there. There is a court, yes, and in that court, they tried Tony Blair and George W. Bush for. Kurā tika tiesās gan George Bush, gan Tony Blair par kādu noziegumiem Irākā, ja? And so what you do, you might well say, what's the point if you find Tony Blair guilty? What is the point? What do you do? Well, what you do is you then say, Tony Blair, war criminal. And so every time you use his word, the name is Tony Blair, you put war criminal at the end of it. Okay? So you may think this is not... To jūs dzirdat no Angļa lūpām, jā? Kad viņi bija šais premjers ir... Krimināls, ja, par to, ka devās uz Irāku. Ja. Bet tas ir tieši to, ko Kristofers šobrīd saka mums, ka viņš ir sazinājies ar šo kriminalizēt karu tiesu, tās vadību, un viņi ir pieņēmuši aicinājumu, ka Rīgā mēs sadarbojamies ar viņiem un taisam šeit filiāli. Ja. Bet priekš tā ir vajadzīgi juristi, priekš tā ir vajadzīgi nopietni cilvēki, kas iesaistās, nepietiek tikai ar uzrunu. Ir vajadzīgs nopietnas darbs, un šo karu var apstādināt kriminalizējot pašu karu kurinātāju, karu kurināšanas procesu. Tā ir Zviedrija otrā vietā ar ieroču ražošanu, neaizmirstu pasauli. Jā, jā. Yeah, so this is my peace ambassador outfit, right? Tas ir viņa vēstnieka štērs. When you say Tony Blair war criminal, you can say Christopher Busby peace ambassador. Kad jūs sakāt, ka Tony Blair kāda krimināls, tad var teikt, ka Christopher Busby miera vēstnieks. Okay. Paldies. Daļu, vēl nolasīšu šo angļu vēstījumu, ja, pie viena, lai mums ir angliski arī nolasīt šī mūsu deklarācija, lai mēs varam arī pasaulē parādīt, kā mēs savu daudz aizstāvam. So, this is the declaration sent to the President of the Latvian Republic from Latvian Society, the Board of Latvian Society, has written a letter to the President and the Cabinet of Ministers of Latvia. Latvian Society People's Rights SOS Declaration, Martin was 12,014. Year 12,014, 5th of November, the time sign notices the indigenous nature of Latvians in Latvia, adding 10,000 years to the modern calendar. In these days of the Latvian Martin